accompagne le diapason. Like the sweater stones. And in my arms, the cellar grades. It's about the scutting amounts, not what. Es īsti nezinu, protams, detaļās par ko mūsu lektori, mūsu viesis Sandra Šmalīga stāstīja, bet nojaušu pēc pieteikuma, ka runa būs par to, kā mums ielūkoties nākotnē, kā mums attiekties pret to, kā mēs plānosim lietas, nākotnē, ne tikai tuvākā, bet tālākā nākotnē. Nu, tā ir sagadījies, ka iepriekšējos divus gadus man ir bijuši patiešām diezgan daudz projekti, kuri ir vērsti tieši uz ilgtermiņu nākotnes perspektīvu. Ir projekts pagājušo kādu Latgalē par Latvijas ilgtspējas dimensijas, par to, ka veidot vidi, kā dzīvot sakārtotā vidē tuvākajos 100 gados, tad projekts ar bijušu universitātes rektoru Mārķi Auziņu, kura ambīcija ir ieskatīties nu, teiksim, 30 gadu nākotnē, 2050. Atšķirībā no laika pirms kādiem 10 gadiem, kad ļoti daudz runāja par to, ka mēs dzīvojam nestabilā, nenoteiktā vidē, un mums ir jāgatavojās uz to, ka mēs patiesībā neko nevaram zināt par to, ka būs pēc mēneša, pēc diviem mēnešiem. Un tā jau ir, ka mēs, protams, ka nevaram zināt, un mums ir jābūt spējīgi un pielāgoties negaidītām pārmaiņām. Bet vienlaiks man liekas, ka ir pareizi, un priecājos par šo jaunā tendenci, ka mēs cenšāmies kaut kā arī saprast to, kā mēs varam plānot procesus, lietas, pasaules notikumus, sociālos procesus, citus procesus, kas ir saistīts ar mūsu eksistenci ilgtermiņu nākotnē. Un, protams, bez pētniecības, vairāk to, ka mēs izdāmies, domājot par to, ka mēs dzīvojam zināšanas sabiedrībā, tas man iedomājas. Un droši vien mēs nedzīvojam, neviens no mums nedzīvo uz Mietuļas salas, tāpēc ir svarīgi paskatīties ne tikai to, kā mums pašiem virzīties savos dzīves projektos uz priekšu ilgtermiņa perspektīvai, bet paskatīties, kā uz šo perspektīvu, uz šiem plāniem skatās citas sabiedrības locekļi. Un galu galā svarīgi ir, lai šī virzība ilgtermiņā veidotos kā tāds sadarbības tīkls. Un tā es apmēram vedu to veidu, to dzīvesveidu, kā savākot to nenoteikto eksistenci mainīgā pasaulē ar nepieciešamību ne kaotiski, bet tomēr ar kaut kādu mērķi, kaut kādu plānu virzīties priekšu. Nu, tāds ir mans piedāvātais ievads mūsu viesa Sandras Šmaliņas ieskatām projektu prezentācijai, bet Sandra droši vien pastāstīs. Varbūt kaut ko atšķirīgi, varbūt kaut ko līdzīgi, jebkurā gadījumā aicinu uz dialogu par šo tēmu, tas prezentācijas, pēc iepazīšanās ar prezentāciju lūdzu vārds. Paldies! Paldies par šo iespēju. Man paus, ka vai šeit šodien runāt un sniegt ieskatu projektā. Viņš, manuprāt, bija ļoti, ļoti interesants un aizraujošs, jo nebieži nākas runāt par to, ko mēs gribētu redzēt 2050. Gadā. Kādu sabiedrību, kādu valsts pārvaldi, kādu transportā, infrastruktūru un citas daudzas lietas. Nu, tā mani jau stāties, esmu Sandra Šmaliņa, esmu projektu koordinātors, vadītājs, projektu attīstītājs jau ar 20. Gadu stāžu un pieredzi. Esmu
studējusi un stažējusies Forsaita zinātnes, vai tā teikt, nākotnes zinātnes Austrijas tehnoloģiskajā institūtā. Esmu arī stažējusies Fraunhofer institūtā, kur man bija tas gods sadarbībā ar Fraunhofer partneriem strādāt pie Eiropas dzelzceļa Rail 2050, tad dzelzceļa attīstība 2050. Gads tieši projekta realizācijas. Jā, pasaule mainās. Pasaule mainās ik uz soļa. Un mēs noteikti jūs būsiet dzirdējuši daudz stāstus par ļoti jocīgiem un interesantiem stāstiem un atgadījumiem, kā cilvēki nespēja pārkāpt tos priekšstatus, tos iedibinātos priekšstatus sabiedrībā, kuri valda šajā brīdī. Tā piemēram, 1901. gadā viens no Daimler licējiem bija izteicies, ka pasaules tirgū nebūs lielāks mašīnu noiets kā 1 miljons. Un savā runā to pamatoja ar to, ka nebūs pietiekami daudz šoferu, kas viņas vadīja. Vai, piemēram, 1889. Gadā Čārs Duels, SV patentu valdes priekšsēdētājs, izteicās, ka patentu valdi jau visdrīzāk ātri vajadzēs slēgt, jo viss, kas pasaulē ir izdomāts, jau kas ir atklāts. Kas viss ir, kas viss jau ir atklāts. Ja? Vai arī vārds izgudrotājs Filips Reids 1861. Gadā bija ļoti tuvu jauna telefona izgudrošanai, bet nozares eksperti tajā laikā teica, ka šāds rīks īsti nevienam nebūs vajadzīgs, jo telegrāfs ir pietiekami labs un pietiekami labi pilda savas funkcijas. Un tikai 15 gadus vēlāk nāca klajā Grahams Bells ar savu telefona izgudrojumu. Un vācieši bija pirmie, kas tieši investēja un iegūdīja un pirka šos telefonus. Šis mans īsais ievadīšs bija par to, ka mēs visu laiku tā pasaule mainās. Un mums ir jāspēj daudziem mūsu priekšstatiem kāpt pāri, pārdomāt, vai tiešām tas, kā mēs domājam, ir neatbilstoši. Kādā veidā nākotnes pētniecībā vispār kā tāda ir attīstījusies? Jau pāris gadsimtus atpakaļ par nākotni uzskatīja, ka tā ir tāda ļoti pēcticīga pagātne. Ir notikumi pagātnē, pēc tam ļoti pēcticīgi, ļoti nesteidzīgi, ļoti nestraujiem tempiem atnāk kaut kādi notikumi nākotnē. Bet tehniskā revolūcija tomēr ieviesa ļoti lielas izmaiņas, daudzas tehniskās lietas un tehnoloģijas ļoti ātri sāka mainīties. Un līdz ar to 20. gadsimta 60. Gadiem zinātnieki saprata, ka okay, uz tehnisko progresu vērstās lietas tā īsti nekalpo, jo tas nodara kaitējumu vidē, nevienmēr tas ir atbilstoši sabiedrības vajadzībām. Tajā brīdī sāka attīstīties tās zinātniskā nākotnes zinības, kas mēģināja zinātniskā veidā pamatot, kāda tad varētu būt mūsu nākotnes attīstība. Un šis ir tas brīdis, kad ienāk tieši zinātniskais pieskāriens nākotnes zinībām. Visi saprot, ka nākotne ir ļoti ātri mainās, viņa ir neizināma. Kādu brīdi nākotnes pētnieki pārsvarā bija eksperti, noteikti joma eksperti, kas uzskatīja, ka mēģināja ieviest savu viedokli par to, kā tad varētu attīstīties nākotnē dažādas lietas. Bet jau šī gadā, šajā gadsimtā tomēr ienāk virziens, ka iedzīvotājiem arvien vairāk tiek dots arī tiek prasīts skatījums, ko tad viņi īsti domā, kāds ir viņu skats uz lietām un kā viņi uzskata, kā varētu lietas mainīties.
ir vairāki projekti, kas ir simulakta priekšgājēji, kas ir mēģinājuši arī iesaistīt spēlētājus un arī sabiedrību, lai paskatītos un izstrādātu nākotnes vīzijas. Viens no tiem bija Svisti. Simulakts arī lieto šobrīd lielu daļu no Svisti projektā izmantotās metodoloģijas, ja kādam ir interese internetā par šiem projektiem, var atrast arī kaut kādu vairāk informāciju, tad ļoti īsēm priekšstatam. Framework programmā 7 bija projekts Voices, kurš arī mēģināja izstrādāt vīzijas, kas būtu balstītas uz un mēģinātu terminēt, kāda pētniecības virziena nākotnē būtu interesanta pētniecībai. Un, jā, nākamais ir projekts Kasi, kas arī mēģināja ielūkoties nākotnē un izdibināt no iedzīvotājiem vīzijas. Horizont 2020 ienāca ar savām programmām, tomēr Eiropas ierēģi saprot, ka iespējams, ka eksperti, līdzīgi kā es piedalījos projektā Rail 2020, nevienmēr paredz un spēj ielūkoties tajās iedzīvotāju vajadzībās, kas ir tieši cilvēkiem, parastiem, vienkāršiem ikdienas cilvēkiem. Tāpēc, un iespējams, ka tās sociālās un individuālās vajadzības, kuras mēs varam izdabūt ārā no cilvēkiem un pajautājot viņiem, kādu viņu nākotni grib redzēt, ka tās varētu kalpot arī par nākotnes pētniecības virzieniem. Tāpēc Horizonta 2020 tika izsludināts konkurss un projekts Simulakt ieguva priekšrocību runāt ar Eiropas iedzīvotājiem. Projektā ir 29 partneri, kas ir salīdzinoši ļoti sarežģīts projekts. Katrā valstī ir savs, gandrīz katrā valstī ir savs partneris. Latvijai šajā gadījumā mēs bijām vienīgā valsts, kas strādāja gan ar Latviju, gan ar Igauniju. Jā, projekta rezultātā mēs runājām ar vairāk nekā 1000 iedzīvotājiem, lai pajautātu viņiem, kāds ir viņu viedoklis par to, kādu viņi grib redzēt nākotni. Projekts sākās 2015. Gadā, man jau gan līdz ir uz finiša robežas, līdz ar to visi gala rezultāti būs arī pieejami tūlīt publiskai apspriešanai. Es jums jači, Horizon 2020 labi. Pārsvarā šie projekti ir balstīti uz 7 tā saucamajiem Eiropas challenges, vai faktiski izaicinājumiem, 7 galvenajiem izaicinājumiem. Arī mūsu rezultāti ir kā vēlāk varēs redzēt viņu balstīti un sagrupēti balstoties uz šiem 7 izaicinājumiem. Bet jebkurā gadījumā runāju, ka cilvēkiem viņiem nekas nebija zināms par šiem izaicinājumiem un varbūt, ka viņiem to nemaz nevajag zināt. Tie ir vairāk ierēģņu tāds sadalījums, kas ir tās lietas, kurās Eiropā un Eiropas komisija būtu jāiegūda zinātnē un inovācijās. Tātad uzdevums ir viens, mums ir jāiesaista cilvēki, mums ir jāļauj cilvēkiem izteikties, un mums šīs viņu izteikumi kaut kādā veidā ir jāprioritizē un jāpiedāvā Eiropas komisijai kā rezultāts, kā piedāvātie pētniecības virzienu. Neskatoties to, ka mums vēl uzsvars tika likts uz iedzīvotājiem, tā kā šeit arī studenta auditorijas pieskaršos nedaudz arī metodoloģija, kādā veidā mēs šo projektu veicām, jo šis ir arī viens no projekta rezultātiem. Mēs dalāmies ar metodoloģiju, kā šāda veida iedzīvotāju un sabiedrības iesaistas projekti varētu tikt veikti, un jūs kā cilvēki, kas saistīti ar pētniecību un arī zinātni, iespējams šādu metodoloģiju arī turpmāk varētu izmantot un varbūt arī padalīšos arī ar tām lietām, kas mums veicās labi un varbūt, kur mēs kļūdījāmies un rezultāti varbūt nebija tik labi, kā mēs bijām gaidījuši. Jebkurā gadījumā projekta mērķis ir piesaistīt iedzīvotājus, bet ne tikai
piedalījās arī dažādu jomu eksperti. Mēs paši projektā partneri, kas ir 29 valstis un katrā vēl pa vairāk iesaistītie cilvēki. Līdz ar to tas spektrs ar dalībniekiem bija ļoti plašs. Nu, šeit ir tā čūska iezīmēta mūsu projektā tātad ceļš līdz gala rezultātam. Es posmu pa posmam iziešu šī čūskai cauri, lai mēs varētu saprast, kā mēs gal galā nonācām līdz galvenajai lietai – research topics. Jā, research topics, tas ir mūsu gala rezultāts, tas ir tas, ko mēs iesniedzām Eiropas komisijai. Bet, manuprāt, šajā visā čūskas ceļā ir ļoti daudz vērtīgas informācijas, kas ir iespējams pat vēl vērtīgāka nekā tas pats gala rezultāts. Eiropas komisija mums šo rezultātu jau prasīja pagājušā līdz ziemā, jo tie gatavoti jauni uzsaukumi 18. līdz 20. Gada koordinēta 2020 programmā. Lai mēs viņam iesniedzam idejas jauniem pērniecības virzieniem, kurus viņi varētu iekļaut jaunajā uzsaukumā. Kā jūs minēju, viss process bija ļoti interesants, ļoti aizraujošs. Es domāju, ka rezultāts ir apmēram uz 500-700 lapusēm. Jau līdz ar to es ļoti īsumā pastāstīšu par to, ko jūs varat atrast, bet ja kādam tiešām ir interese pētīt un šo informāciju izmantot iedvesmai inovācijām, tad tu varēs stundām laiku pavadīt, lai smelties iedvesmu. Ok, pirmais posms mums bija jāizstrādā vīzijas. 30 valstis, tas nozīmē, ka visas Eiropas valstis ir nosegtas. 30 Eiropas valstīs, katrā valstī 6 vīzijas. Varētu jautāt, 6 vīzijas no vienas valsts, vai tas ir daudz, maz? Galvā kopā sanāk 180 vīzijas. Un visdrīzāk liela daļa no viņām kaut kādā veidā pārklājas. Tas kopumā ideju skaits noteikti nav tik liels, bet jebkurā gadījumā tas ir liels daudzums ar informāciju, kurām katra vīzija ir aprakstīta, pamatota ar idejām, ko cilvēki ir veselas dienas garumā izstrādājuši. Šobrīd es pastāstīšu par šo pirmo posmu, kādā veidā mēs runājām ar cilvēkiem un kāda bija šī metodoloģija, lai no viņiem dabūtu ārā šīs 6 vīzijas.